Sveicināti! Šodien pie mums studijā NRA LV sarunas turpinot Linda Būrniece, uzņēmēja, bijusi iekšlietu ministri, aizsardzības ministri, politiķe, ilgus gadus ienāktas politikā ar NR Repši, partija Jaunais laiks. Šodien mēs parunāsim par mūsu valsts iekšējo drošību, par robežu, un daudzām citām ar drošību saistītām lietām. Linda, spriežot pēc ierakstiem Instagram, Facebook, jūs pamatā uzturaties Vecpiebalgā, lauku mājās, cik viegli vai grūti ir tik līdz Rīgai šobrīd? Labdien! Vispirms es gribu teikt, ka es jau gadus 10-11 šķiet neesmu politikā. Esmu aizgājusi projām arī no tādas aktīvas interesēšanās par politiku, par savas bijušās partijas vienotību, tādām iekšējām lietām, kam es ļoti agrāk sekoju un jutu līdz ar to. Nu, tā mūsu saruna var būt tāda kā vērotājiem no malas drīzāk nekā tādā eksperta līmenī. Jā, es šobrīd laiku pavadu Vecpiebalgā, bet daļēji arī dzīvoju Rīgā, jo 10 gadus pēdējos kopš aizgāju no politikas es vadīju viesnīcu Romu, kas šobrīd ir slēgta un ir remontā, bet tāpat man viņa ir jāpieskata līdz ar to. Man dzīve paiet joprojām atkal starp Vecpiebalgu un Rīgu, bet pamat dzīves vieta man ir Vecpiebalgā. Un tajos brīvajos vakaros no ikdienas rūpēm, tad es varu pievērsties politikas vērošanai, kā visi no malas skatoties ziņas. Nu, būtiski lieta, ko jāpiemina Linda, joprojām bija un ir žurnālisti, jo žurnālisti vienmēr sirdī ir žurnālisti, viņš nevar būt savādāk. Tas nav tā kā ministrs, kas aizjot koalīcijai beidzās ministrs. Jā, es esmu žurnālisti arī pēc izglītības un man arī patīk rakstīt un man patīk sekot līdz arī žurnālistiem ikdienā, kā viņi pasniedz informāciju, ko viņi portālos raksta un vērtēt un arī kritizēt to, kas tur notiek, jo mana sākotnējā izglītība ir pietiekami nopietna žurnālistikā, lai es varētu analizēt arī šo. Pirms gadiem 20, kad bijāt aizsardzības ministri, pēc tam iekšlietu ministri, notika diskusija sabiedrībā par to, kad jāsakārto austrumu robeža, jāliek ir jaunas skeneri tehnikas, nesakārtotība robežā. Amerikāņi uzdāvina mums jaunas skenerus, lai mēs varētu lielās krauzes skenēt. Un tur nežino šā, neno tā gaišā dienas laikā zivens iesper, neviens nesaprot, kur tas zivens parādījies. Joprojām turpinās diskusijas par austrumu robežas nesakārtotību. Kas tas ir, ka mēs 30 gadu laikā neatkarības nevaram robežu sakārtot? Vēl pirms tām pašām diskusijām bija arī pietiekami nopietnas skandāls austrumu robežas sakarā, kur bija budžeta līdzekļi patērēti, nesaprotami, kur novirzīti un nekas īsti nebija padarīts. Diemžēl tā tas arī izskatās, ka ir pagājuši daudzi 10 gadu un diskusija joprojām ir tā pati. Diskusija ir joprojām tā pati, ka robeža ir jāstiprina. Robeža ir jāstiprina. Un ir dažādas versijas par to, kā to darīt, bet tādā realitātē mēs redzam, ka tas, kas uztrauc sabiedrību, par ko cilvēki runā, ka tā žoga joprojām nav, lai gan citās valstīs tiešām fiziska žoga uzceļ ļoti ātri. Un tas, kas mums atliek paļauties uz robežsargu profesionalitāti. Kad es biju iekšlietu ministri, es atceros, ka robežsardzē tika ieguldīti lieli līdzekļi, jo mēs tikko bijām iestājušies NATO, mums bija pieejami dažādu fondu līdzekļi, mums Eiropas Savienības finansējums tieši robežu sardzēji, robežu stiprināšanai bija ļoti plaši pieejams, līdz ar to robežu kontrolas punkti tie, kas bija, tie bija ļoti labi aprīkoti, ne par mūsu naudu, kas bija ļoti būtiski šis atbalsts, un es teiktu, ka arī tehnika tajā laikā tur bija ļoti nopietna un ļoti vērā ņemama. Tādēļ šobrīd viss neskādēļ ir centralizējies ap žogu fizisko,
Un, nu, droši vien neviens populāri neizskaidro par kaut kādām citām iespējām, kā tā robeža tiek sargāta. Jā? Un tas, kas mums atliek paļauties uz robežas sardzes profesionalitāti, ko šķiet to gan īsti neviens neapšauba. Nesen interviju neatkarīgai robežu būvētāju. Un viņš skaidru un gaišu pateica, ka nu, mūsu austrumu robeža ir joprojām brīva caurstaigājama. Noteiktās vietās, noteiktos laikos. Mēs jau varam to žogu būvēt, mēs varam slēpties no nelegāliem imigrantiem. Bet mūsdien pasaulē mēs redzam, kad video demonstrē, kur atlido drons, nofiksē kustošu objektu, to starp cilvēku, karavīru vai bēgli. Nu, kāda problēma ir? Vai tamdēļ jābūvē žogs, lai nosargātu valsts robežu? Nu, es saku, ka šobrīd viss ir, diemžēl, sakoncentrējies tikai ap žogu, bet tā patiesība ir tāda, ka robežā jau mums ir arī tādās vietās, kur ir tiešām ļoti grūti fiziski to sargāt, piemēram, kur pa vidu ir liels ezers, kur var nokļūt visādos veidos, līdz ar to jā, nu, tai būtu jābūt tehniskai apsardzēji kaut kādām izlūkošanas lietām, un, protams, joprojām atkārtoju paļaušanu uz robežas sargu profesionalitāti, jo viņi ikdienā tās vietas, kas ir ļoti grūti pieejamas fiziski, arī fiziski paši, arī ziemas laikā šajā ar dažādiem tehniskajiem līdzekļiem apsako un fiziski paši uzturās robežas tūmā. Līdz ar to viss ir atkarīgs no fiziski no cilvēkiem šobrīd. Nu, ne tikai no robežsargiem, no robežsargiem kā tādiem, viņu profesionalitātes, no aprīkojuma, viņu un no aģentūras starp vietējiem iedzīvotājiem pierobežā un tā tālāk. Jā, nu tas viss ietver to pašu robežas sardzes profesionāli. Bet mēs centrējamies to žogu. Žogs pāri visam, tad žogs mums aizsargās no visa. Pat iedomājušies, ka no tankiem aizsargās žogs, kas īpatnēji ļoti... Vai nav tā, ka tas žogs kalpo naudas apgrozīšanas iespējām un... Nu, spriežot pēc tā, kāds arī skandāls sacēlās ap šo... Džogu būvniecību un par izcenojumiem, nu, viss ir kā parasti. Atkal laba doma tiek nonivelēta līdz tam, ka tur tiek iesaistīti lieli finanšu līdzekļi. Un jā, es pilnībā piekrītu, žogs no tankiem nevien nepasargās. Un arī no kaut kādām citām diversijām maldīgi cerēt, ka pasargās žogs, jo tas var pasargāt tikai un vienīgi no... fiziski no cilvēku mēģinājumiem iekļūt valstī, bet no kaut kādiem tehniskiem līdzekļiem žogs neko nevar pasargāt. Nu, sanāk tā, ka mēs visi žēli noraugāmies, kā nu, tiek, tā teikt, izpļakarēta kārtējā naudas doza kaut kur austrumu robežas mežos. Nu, tā, nu, samierināmies ar to, vai ne? Nu, kaut kā parasti pie mums tā notiek, ka tad, kad ir aktuāla situācija, tad visi metas risināt to situāciju, sabiedrībā metas komentē to situāciju, sekot līdz situācijas atrisinājumam, un tad ar laiku tas viss noklust, jo parādās citas aktualitātes. Līdz ar to šobrīd neesmu redzējusi, ka publiski kāds vispār runātu par to žogu būvniecību, un tas tiešām, manuprāt, izskatās bērnišķīgi koncentrēt centrēties tikai un vienīgi uz to žogu un nespēt to atrisināt ļoti ātrā laikā. Tieši tā. Vācijas ārlietu padomes pētījumā teikts, ka neizbēgami Krievija agrē vēl uzbruks tieši Baltijas valstīm. Arī mūsu valsts prezidents ir atzinis, ka tāda iespējamība pastāv ņemot vērā to, ka Krievija jau savos likumdošanas aktos iestrādā iedzienu impēriju, tātad viņi pa katru cenu vēlas atjaunot bijušo, tāda ir viņa ideoloģija. Cik mēs esam gatavi karam? Vai mēs vispār esam gatavi karam? Nu, droši vien, ka man šī informācija nav pieejama. Nē, tāpēc jau es runāju. Tiem, kam ir pieejama, tie par to nerunā. Jā, tas, ko es gribētu piekrist, ka jā, tie par to nerunā tādēļ. Nu, tās ir tādas bailes, kas šobrīd cilvēkos pilnīgi visos, man šķiet, ir... No rīta pamostoties domāt par nākotni un par tuvākajiem 5-6 gadiem, kādas tur ir tās prognozes, šķiet, ka nu, nezinu nevienu, kurš nebaidītos no kara šobrīd mūsu valstī. Tajā pašā laikā tie izteikumi no amatpersonām, viņi tādi aizmigloti, īsti nevar saprast, mums ir jābaidās, nav jābaidās, un ko īsti mums valsts var palīdzēt tajā brīdī, ja tas notiek. Nu, un ar to man šķiet, ka šobrīd būtu svarīgi cilvēkiem
Varbūt, ka dot kaut kādu drošības sajūtu, ka, nu, ka mēs esam pasargāti, jo mēs esam pasargāti. Cerēt, ka mēs paši varam sevi aizstāvēt, ir droši vien naivi, jo mēs esam pārāk maza valsts ar pārāk mazu teritoriju un tomēr pārāk mazu to savu armiju, bet tas, uz ko mēs varam paļauties, protams, ka ir sabiedrotie, kas ir ļoti spēcīgi un ļoti liels mūsu drošības garants. Līdz ar to es gribētu teikt, ka katru dienu varbūt ir jāatgādina mums par to, ka mūs sargā, ka mūs tiešām sargā. Un tā gatavība, acīm redzot, izriet no tā, cik ļoti NATO ietvaros mēs esam droši. Es uzskatu, ka mēs esam droši un 5-6 gadu laikā ļoti daudz, kas arī var mainīties. Arī Eiropa, cik zināms, uzlabo savus nodrošinājumu, savus kaujas spējas un visu pārējo. Lai cik tas absurdi neizklausītos, ka, nu, ka vispār kāds runā par tik apjomīgu iespēju, ka varētu būt šis karš, man šķiet, ka nu, būtu sabiedrība jāmierina, ka mēs esam drošībā. Mēs esam drošībā, lai nav tā, ka katram pašam jādomā, nu, kā viņš glābsies, jā, kurš brauks uz ārzemēm, kurš jau noskata sev īpašumu ārzemēs, kurš paliks un sargās savu zemi. Nu, arī cilvēku vidū ir tādi dažādi viedokļi, bet viņi par to katru dienu runā. Līdz ar to amatpersonu uzdevums būtu skaidrot cilvēkiem, kas notiek. Un es tiešām ļoti ceru, ka to 5-6 gadu laikā, kas mums it kā ir doti daudz, kas var mainīties. Tā ir tāda cerība, bet ja jūs būtu aizsardzības ministri šobrīd, vai nebūtu tomēr cilvēkiem skaidru un gaišu jāpasaka, ka no NATO tā ir laba lieta, viņi mūs nu, atbilstoši līgumam aizstāvēs, bet pašiem sevi, savas ģimenes ir jāaizstāv. Vai nebūtu cilvēkiem jādod skaidras instrukcijas, kur iespējams saņemt ieročus, kur iespējams saņemt proviantu, kur iespējams saņemt kādu ekipējumu, kur kārā apstākļos ir, pa kuriem ceļiem jāatkāpjas, kuri būs drošāki, kur būs medicīniskās palīdzības sniegšanas centri un tā tālāk. Ir jābūt katram skaidrs, kā viņš rīkojās x stundā no pirmās minūtes. Tas daudz dzīvības var glābt. Tam būtu jābūt skaidram. Jā, ik pa laikam jau parādās kaut kāda informācija, kas cilvēkiem būtu jādara, bet tā, pamatā tas atkal paliek pie 36 stundu somas sakārtošanas un viss. Nu, tad ir tie cilvēki, kas ir zemesardzē iestājušies, kas tādā veidā domā, ka viņi varēs aizstāvēt savus ģimenes un savus tūniekus un savus apkārtējos. Bet nu, atkal mēs nonākam pie tā, piemēram, Rīgas doma sāk apzināt bumbu patvertnes. Ja? Nu, un tā konstatē, ka nu, tuvāko cik tur 20 gadu laikā apmēram varētu viņas tā kā atjaunot. Ja? Mēs kā vienmēr atkal esam kaut kur iepalikuši atpakaļ ar kaut kādām aktualitātēm un lietām, par kurām nav domāts, un es domāju, ka tā ir vistiešākajā veidā politiķa atbildība, jo nu, kaut kā tiek risināta kaut kāda savārijas situācijas, kaut kāda ugunsgrēka dzēšanas, bet tā kaut kādu ilgtermiņā parasti tiešām, diemžēl, nedomā. Un neskatoties to, ka pēdējā valdība noturējās ļoti ilgus gadus, tiešām ilgus gadus, kur laikā varēja diezgan strateģiski... Kariņa valdība. Jā, es domāju, ka Kariņa valdība diezgan strateģiski mainīja daudz ko dažādās jomās un vērst uz stabilitāti, jo iepriekšējās valdības ļoti bieži mainījās. Ļoti bieži mainījās un skaidrs, ka mainoties ministram atkal nāk nākamais un notiek kaut kādas reformas un īsti nespēja to ilgtermiņu noturēt, ja, bet šie gadi kaut kā pagāja un kā redzam, tad atkal pie šīs valdības atkal ir tieši tās pašas problēmas, kuras 11 gadu laikā atkal vajadzēja atrisināt iepriekš. Bet kāpēc viņas nerisina? Nu, vai tam pietrūkst politiķiem spēka, apņēmības, atbildības sajūtas, vai vienkārši tas ir kaut kāda nolaidība? Kas tas ir pa faktoru? Tā kā acīm redzamas tās lietas? Ja? Nu kā man no malas izskatās, tad parasti tiešām ir tās aktuālās lietas, kas ir jārisina nekavējoties, tad ir lietas, kuras politiski nevar atrisināt, jo mēs redzam, kas notiek parlamentā un valdībā, ka notiek nemitīgi kaut kādi kašķi un apsaukāšanās ik pa laikam, ja, arī publiski, nu, kas neiedveš uzticību, ka tie cilvēki ir spējīgi kaut ko, par kaut ko vienoties, un līdz ar to visu laiku ir jānonāk pie kaut kādiem kompromisiem,
kompromisiem starp partijām, un tad tie kompromisi nekad neved uz tādu, nu, tādu aktīvu rīcību, jo ir panākts kompromiss, lai tikai noturētu valdību tādā, tādā stāvoklī, kādā tā ir. Nu, tad droši vien, ka tā nenormālā birokrātija, kas pie mums ir, ka neko īsti iesākot tu nevar pabeigt pa daudz gadu laikā, jo tas sāc darīt kaut ko, un tad ir nenormāli daudz saskaņojumu, dažādu jāiziet cauri vairākām instancēm, kamēr tu kaut ko panācie, jāmaina likums, ir kaut kāda likuma, protams, ko redzams parlaments dažās dienās ir gatavs pieņemts, tajā pašā laikā ir kaut kāda tad tīri tehniski dzīvē palīdzoši likuma grozījumi, tad tas var aizņemt laiku līdz 5 gadiem, kamēr tu panāc kaut kādu mazu, mazu likumu izmaiņu, lai varētu efektīvāk strādāt. Tā kā es redzu, ka tur ir arī politiķi vaina tādā ziņā, ka ilgu laiku esot politikā, vienkārši cilvēki vairs iespējams nav īsti saskarē ar realitāti, viņi dzīvo tādā savā noslēgtā vidē, viņiem pienes gatavs dokumentus un tā realitāte, kas ir ārpusē, brīžiem kaut kur aizslīd. Un tāpēc notiek tā dugunsgrēka dzēšana, notiek kompromisi un nenotiek aktīva rīcība. Stagnācija mums, atpalicība. Jā, diemžēl, jāsaka, ka tā tas ir, jo tad, kad es kļuvu par iekšlietu ministru 9. Gadā, pirms manis bija bijuši 12 iekšlietu ministri. Un uz to brīdi, kad man bija jāsāk tajā grūtajā periodā kaut ko darīt, manā priekšā bija ļoti daudz problēmu, kuras varēja atrisināt ikdienā, bet tās vienkārši bija krātas, atliekot uz vēlāku laiku, un tad tieši manā laikā tās viss arī sabirpa ar manu galvu, jo man nebija iespēja neko atlikt, tā bija krīzes situācija, un tās visas sakrātās problēmas bija jāatrisina. Un es pieņemu, ka tieši tas pats ir noticis tagad, ka vienkārši tādas neērtākas lietas tiek kaut kur atliktas, nu, padomāsim par to vēlāk, vai vislabākajā veidā nākamais ministrs atnāks, nu tad, lai viņš uzņemās to politisku atbildību un tās nepopulārās lietas risina. Nu, visticamāk, tas notiek tā arī šobrīd. Jums bija nepopulārākā lieta policijas akadēmijas slēgšana? To nu, joprojām piemini. Nepareizi ir teikt slēgšana, jo nekas netika slēgts pēc būtības, tika optimizēts budžets uz tā rēķinā, jo tie studenti, kas pat tiešām bija vajadzīgi iekšlietu ministrijai, turpināja studēt uzreiz jau nākamajā dienā Latvijas universitātē. Latvijas universitāte bija sagatavojusi pietiekami labu programmu tiem policistiem, kam bija nepieciešama augstākā izglītība, un tas viss visus gadus notika. Vienkārši šis bija tāds, nu, pārāk daudz cilvēkiem tas atņēma algotas darbus, un tādēļ, protams, ap to bija sacelts liels troksnis, bet nekas netika pēc būtības likvidēts. Pēc būtības tika ietaupīta nauda iekšlietu ministrijai un nodrošināta apmācības pēctecība tiem, kam patiešām tā bija nepieciešama, jo policijas akadēmija pēdējos gados bija nu, principā, tur varēja dabūt juridisko izglītību, jebkurš, kurš gribēja, ļoti vieglā veidā, jo tā izglītības līmenis bija ļoti zems uz to brīdi. Tajā brīdī, kad Latvijas universitāte pārņēma tos studentus, ko iekšlietu ministrija bija gatava apmaksāt, tikai 8 no visiem bija spējīgi nokārtot eksāmenus. Tā kā, nu, tas ir tāds, man liekas, atskaits punkts par to izglītības kvalitāti, kāda bija policijas akadēmijā, un kopumā uz visu to lielo administratīvo aparātu un pasniedzējiem, kur vienlaikus strādāja vismaz 8 dažādās augstskolās, pasniedzot vienu un to pašu priekšmetu, līdz ar to kvalitāti negarantējot. Uz visa tā fona tie 20 līdz 40 cilvēki, kas bija nepieciešami iekšlietu ministrijai ar augstāko izglītību, izmaksāja ļoti dārgi. Tādēļ, nu, tie, kas bija no malas advokātu biroja un tam līdzīgi darbinieki, nu, var iegūt juridisko izglītību par citur. Un tajā brīdī arī 21. Latvijas augstskolā varēja iegūt juridisko izglītību. Bet specifisko policijas akadēmijas sagatavošanu varēja iziet arī policijas koledžā un augstāko iegūt Latvijas universitātē, vēlāk arī Daugavpils universitātē un Stradiņu universitātē. Tādēļ tas, ka kaut kas ir bijis likvidēts, ir meli.
Atgriežoties pie drošības tēmas, valsts prezidents ir nācis klajā ar likumdošanas iniciatīvu par pielaižu nepieciešamību pašvaldību vadītājiem, viņa vietniekam un izpilddirektoram viņa vietniekam. Atbalstām šī iniciatīva? Nu, droši vien, ka tie argumenti, kādēļ tas tā ir nepieciešams, ir bijuši pietiekami nopietni, lai prezidents nāk klajā ar šādu ierosinājumu. Bet, protams, lieku reizi pārliecināties par cilvēku nevainojumu reputāciju un lojalitāti valstī nekad nenāk par ļaunu. Vai ar pielaides piešķiršanu mēs varam tomēr pārliecināties par lojalitāti? Cik lielā mērā? Pirms piešķir pielaidi ļoti rūpīgi tiek pārbaudīta cilvēka biogrāfija un cilvēka uzskata publiski pieejamā informācija un daudz kas cits. Es uzskatu, ka to ir iespējams izdarīt. Nu jā, mums ir piemēri, kur ir ļoti augstās kategorijas pielaides piešķirtas, un pēc tam ir problēmas bijušas valsts pārvaldē. Jā, tā kā tāpēc es runāju par pielaidi, par lojalitāti un pielaidi, ka tas nav viens un tas pats, kad mēs nevaram caur pielaides piešķiršanas institūtu pārliecināties par cilvēku lojalitāti. Mēs nekad nevaram būt par visu pārliecināti 100% un tādēļ kaut ko likvidēt tikai tādēļ, ka ir bijuši kaut kādi daži precedenti, pilnīgi noteikti nedrīkst, bet ja mēs runājam par konkrētajiem gadījumiem ar slepenas informācijas izmantošanu, tad droši vien, ka bija jāstiprina pašā parlamentā to komisiju darbība, kurās šie cilvēki darbojās. Tas ir Adamsona kungs un Jaunžēkara kungs nelaiķis, kuriem bija pieejama šī slepenā informācija. Acīm redzot, tad no Saeimas puses bija diezgan kaut kā vēl jāreglamentē nopietnāk tas darbs, kas notiek šajās komisijās. Nu, ne tikai Saeimā, vēl jau mēs atceramies pašā sabā. Bija interesantas lietas notika ar darbiniekiem. Bet šobrīd jūs strādājat uzņēmēju darbībā, esat uzņēmēji, vadat viesnīcu. Kāda jums sajūta X stundā? Daudz būs nelojālo, tā saucamo Putina mīļu, kur iznāks uz ielām, teiks, jūs jau sen vajadzēja nošaut. Man liekas, ka tie, kas ir gribējuši izpausties, ir izpaudušies jau pietiekami daudz, bet es gribu atgādināt joprojām, nu, ko ik pa laikam visi atgādina vienu nopietnu lietu, ka 91. Gadā tieši Krievu miliči bija tie, kas aizstāvēja iekšlietu ministri un arī gāja bojā. Līdz ar to tā uzreiz tā kā iedalīt tajos, kuri būs lojāli vai nebūs lojāli, manuprāt, nav iespējams. Un, nu, mēs tomēr dzīvojam vienā valstī un esam tik ļoti, ļoti sasaistīti. Mums ir ģimenes ar dažādu tautību ģimenes locekļiem. Un tie, kas ir gribējuši pateikt, ka viņi ir pārliecināti putinisti, nu, tiem jau ir uz pieres rakstīts, un tie jau izpaužās katru dienu, un tās ir krimināls sodāmas darbības, un nu, tas tiek arī visu laiku kontrolēts līdz ar to. Nu, tas jau, man liekas, ir acīm redzami, nu, kuri tie varētu būt. Kādi būtu pirmie soļi, svarīgākie, kas mums būtu jādara, lai mēs sāktu izrauties no ekonomiskās atpalicības un lai mēs vairotu drošību, tā skaitā iekšējo drošību? Pirmais solis būtu vispār visiem aiziet uz vēlēšanām, jo tas ir tikai mūsu vainas dēļ, ka parlamentā notiek tas, kas notiek, jo mēs redzam procentus, cik cilvēki aiziet uz vēlēšanām, un tad pēc tam diskutēt par to, ka nu, tur nav labi, ir ekonomiska atpalicība un par mums nedomā, ir mūsu pašvaina. Tāpēc nu, šis ir principā vienīgais, ko es redzu, ko var darīt. Lai gan nu, tas arī tāds jau nonivelēts teiciens, jo to vienmēr saka, bet nu, neviens nekad arī nav nonācis pie tā, ka, nu, ka tā tiešām vajadzētu izdarīt, jo pāri 60% man šķiet nekad nav vēl sasniegts vēlētāju aktivitāti. Līdz ar to nu, tas būtu droši vien tas, kas būtu jāizdara vispirms. Nu, aizejiet, likvidējiet tur tos
politiķus parlamentā, kuriem nepatīk. Līdz ar to arī parlaments nebūs tik sadrumstalots un nebūs vajadzīgi tie kompromisi, par ko mēs runājām. Tad būs mazās partijas, kādas šobrīd vienkārši taisa savu reklāmu un bļaustoties nevis kaut ko reāli darot. Nu, viņām nebūs iespējas ar provokācijām nodarboties un opozīcija arī būs varbūt lielāka, bet konstruktīvāka, jo viņi būs vienkārši spēcīgāka partija. Pati esat gatavi startēt vēlreiz politikā? Es vienmēr esmu teikusi, ka nē, es neesmu arī pārliecināta, ka šobrīd es būtu gatava. Es politikā esmu bijis pietiekami ilgu laiku. Pagaidām es neredzu tiešām nekādu neiespēju, nevajadzību tur būt. Bet droši vien, ka laikam mainoties, ir kaut kādas situācijas, ka es saku, ir jāpiedalās cilvēkiem. Es nesaku, es to darīšu, bet nu, šobrīd es to vairs neizslēdzu. Tādēļ, ka otra no lietām, ko mēs varam darīt bez piedalīšanās vēlēšanās, balsojot, ir arī pašiem piedalīties šajā politikā. Jo loģiski, ka šāda politika ir šobrīd atgrūž normāls cilvēks no politikas un neviens tāds nopietnas uzņēmējs neriskēs ar savu biznesu, ar savu mierīgo dzīvi un savu karjeru uzņēmēju darbībā, lai ietu visu pamestu un cīnītos par valsti. Bet tas ir vienīgais, ko var izdarīt, jo pretējā gadījumā ir tā kā ir šobrīd. Paldies par sarunu. Mūsu studijā bija Linda Mūrniece, bijusī iekšlietu ministra un aizsardzības ministra, joprojām žurnāliste. Paldies. Paldies.